Dāmas un kungi, draugi, cienījamie klātesošie un visi tie, kuri mūs vēro visā plašajā pasaulē, pateicoties Latvijas mobilā telefona straumē. Dejot un dejas mīļi. Esiet sveicināti un patiesi laimīgi šai īpašajā vakarā. Šis vakars ir īpašs, jo deja ansambles Dairadi šovakar svin savu ceturtdaļu gadsimtu jubileju. Es gribētu, lai jūs uzgavilējat tik vienam, kas šos 25 gadus ir cieši bijis klāt, un varbūt netik cieši, bet tomēr ikdienā atbalstot visiem Dairadi dejotājiem, vadītājiem un pedagogiem. Dairadi šo koncertu ir nosaukusi cieši. Kas tad īsti ir cieši Dairadei un jums? Es aicinu jūs nedaudz padomāt. Paldies, ka padomājāt. Es redzu. Labvakar. Es laikam zinu, kas ir cieši. Cieši ir gribēt pīstam. Būt kopā, ļauties kopīgam plūdumam, ķert kopīgu elpu. Cieši ir gan fiziski, plecs pie pleca, jūtot atbalstu, gan prātiem saslēdzoties un izjūtot to vienu kopējo emociju. Mīlestība par deju. Jā, es nezinu, kā jūs. Es nevaru nosēdēt. Tāpēc es iešu dejot. Veiksim. Lūk, šī ir attieksme, ar kādu būtu jādarbojas mums ikvienam, un jebkuros citos apstākļos es to būtu noteikti uzslavējis. Bet, nu, man ir jāatgriežās pie standarta programmas. Un tad ir rakstīts. Labvakar, dāmas un kungi, mani sauc Eģu Šarums. Es nāku no ļoti labas ģimenes. 15 gadus atpakaļ es dejoļu Dairadē. Ar lielu lepnumu saku Silvas Štelfas vadībā. Es arī dejoju. Pazīstams it vis gan kaut kas raga neizsūrīja gan leišu malas debesti visapkārt zemes ir kā zili sirds un tik neparasti viegli iet pat nedomājot cit jau dzīvē nostaigāt jo vēl aizvien Tik rītus kur zemi, kā cilvēja pretī skrien. Kā mātis jāvas augus, kā māti manī augās vis. Gan stātais gaizīgs šūdzu laukus, gan bērzu birzīs zinesis. Visapkārt zemes jā, Kā zīlis iet un tik neparasti viegli, ir pat nedomāju cik. Jau dzīvē nostaigāts, jo vēl aizvien, tik rītus vidzeme, tā cilviņa pretī skrien. Var visu mūžu atrūpieties, vēl vienmēr aicinās tikris. Kad rāznes tālis neaizsniegtās, gan mākoņ kalnam atbalstis. Visapkārt zemes ir, kā zīlis
dzīvēm uztaigāts, jo vēl aizvien aizvien, ik rītus Latgali, kā cieviņa pretis tiem. Visapkārt zēdēs ir, kā zīlis iecūpi, ik neparasti vieti, tiek pat nevajadzi. Jau dzīvēm uztaigāts, jo vēl aizvien aizvien, ik rītus zemgali, kā cieviņa pretis zeme du. Beļi skrien pāri zelta papardēm.
mīcā un bārtā brunči sarkani plīt. Kuršu pavārts uguns krāsā dzīst, aiziet pār jūru balti puteņi un dobi kā bungas visa dunda gadu. Kā mūži krīt, kur zemē bītes dēliens sauc. Mēži kā jūra, dūts jūra, kā mēži tu šauc. Uguns, kas dzīva cauri puteņiem jaut, karsta kā puķe baltai pasaulē dzīvot. Balsi pie balss, lai šodien pieliekam un klausies vecā jūra atkal dūm. Jauniem, lai acīs mūžam pavarda guds, rokās, lai mūžam kalves āmuri dūm. Bāliņš ar baltām rokām likteni kā. Kur zemē, kuru uguns spīt, mūži kā saule rīt zvaigznes, kā mūži krīt, kur zemē bītes dēliens sauc, mēži kā jūra, dūts jūra, kā mēži dūts šauc.
Sāra bumbal, lietu taisīt pauriņiem. Sāra bumbal, lietu taisīt.
Es par bēdu nebēdāju, nebūt, nē. Bet mēs turpinam pēc plāna. Domāju, ka nevienam no noslēpums, ka cieši varētu nozīmēt nevienu visu iepriekš minēto, bet arī to dzelžaini ciešo disciplinētības un organizētības satvērienu, ar kādu daļrade... Pagaidi! Viņš izskatās pēc Pētersona. Kur te? Sestā, draugs, mīļais, es par bēdu nebēdāju. Pagaidi, ja nu reiz tu esi pārtraucis mani, tad turpini varbūt manā vietā. Ko tad tev īsti nozīmē daļrade? Mums nav daudz laika. Jā. Nu jā, man daļrade un cieši tā ir ģimene. Un kā jau veģis nosmējās, tad varbūt arī dažiem šķitīs, ka tā patiešām ir. Bet tas ir kas daudz vairāk nekā tikai asinsradniecība. Daļrade man ir ģimene vienmēr, un tas ir tik ļoti lieliski. Gan runāt par dejošanu, kad tu esi dejošanas mēģinājumā, gan... Runāt par dejošanu, kad tu esi mājās, gan domāt par dejošanu, kad tu guli, un tad beigās tas viss aiziet tādā lielā karuselī. Un daļrade ar visu savu būtību un ar to milzīgo karuseli, kādā mēs esam bijuši šajos gados, cik es te esmu nodījojis, nedaudz tikai no 25, bet tas liek man iemīlēt deju katru dienu no jauna. Un paldies par to, milzīgs paldies par to visiem, bet tagad gan man ir jāiet. Fish.
Nu, varbūt vēl kāds ir kaut ko nokavējis. Vai vēl labāk, varbūt vēl kāds no kulisēm grib izskriet un pateikt kaut kādas savas domas, lai traucētu atkal man vadīt normāli šo pasākumu? Nē, paldies. Turpinām pēc... Es zināju. Paldies. Labvakar. Man jārunā banāli, jāsaka banāli. Daļrade, man ir kā otra ģimene. Ar savu mammu, mīļu, gādīgu, reizēm skarbu, brīžam, ļoti, ļoti stingru, kā tas dzīvē nepieciešams. Manā gadījumā visu sirdi atdodu Silvucim. Ar kuplu pulciņu māsām, veselu baru brāļiem, ar priekiem, ar pienākumiem, ar savu daļu atbildības. Un īstenībā daļa no daļradiešiem to varbūt nosaukt mazliet skarbāk. Tā ir kā atkarība, ar kuru mēs esam saslimuši un nu jāmēģina sadzīvot visu atlikušo dzīvi. Domāju, ka lielākā daļa tuvinieku to zina, kā tas ir. Bet, kas gan daļrade būtu bez manis, bez eģus vai bez pārējiem? Mēs visi esam ielikuši kaut kādu artavu šajā visā. Un mēs esam šī lielā daļrades mehānisma neatņemama sastāvdaļa. Un tāpēc... Paldies jums visiem par to. Paldies arī tev, Marija. Jūs neticēsiet, mēs turpinām ar dejām.
gabalīņus, liels ļaužu valodos, maz bija ceļa gabalīņus, liels ļaužu valodos. Tāpēc manim apskalīja visu savu bagātību, tāpēc manim apsolīja visu savu bagātību. Lielu muižu kalniņāji, strauju upi lejiņā, lielu muižu kalniņāji, strauju upi lejiņā. Jūs balīt.
višķis, iepļauna nekaši. No ģēmām kaļiem uz galbus, tā cieti pašus nas. Hey, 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 hey
Šitā ir ritīgi drošāk. Cieši, cieši. Pavisam cieši. Es taču teicu, ka sadejojušies tie uz mūžu. Uz mūžu gan un tā daudz runā. Labi, šodien mēs daudz esam runājuši, bet tu tikai pieteicis. Bet tev pašam kā? Kas kā? Kā ir, kādas ir sajūtas būt daļradietim? Vai tu jūties daļradietis? Vai tu jūties cieši, cieši? Mārika. Tu zini, es uz daļradi neatnācu dejot. Es atnācu līdzi. Un es atnācu līdzi tā vienīgā iemesla dēļ, kāpēc mēs vispār dzīvē kaut ko daram. Bet šodien, šodien ir pavisam savādāk. Šodienas daļradai es... Es domāju, ka arī tu un daudz no mūsējiem visticamāk neko nenozīmē, un tā ir arī pareizi. Jo nāk jauni dejotāji, jauni laiki, beigās jauni vadītāji, līdz ar to jaunas. Jauni uzstādījumi, jaunas uzvaras un jauni mērķi. Un pēc kāda laika atkal nāks jauni dejotāji, jauni vadītāji, un es tik ļoti priecājos, ka es šoreiz varu būt daļa no jaunā. Un es tik ļoti, ļoti jubilējās taču drīkst vēlēties, vai ne? Es tik ļoti, ļoti vēlos pēc 5, 10, 15, 20, 25 un tā tālāk būt daļa no jaunā. Svētā augļa zūpītes. Dieva zīme sarāvītes un sarā arī visu augļa lokciju. Šodien. Pirms gaisas vīs, Cils sanāks zem auļa koka kuplējiem zariem. Un kad pirmais saules stars kritīs tieši auļa koka lapotnē, cilsies lielu rītu. Tu iet no gada gadā, tu iet no paudzes paudze. Tā atzīmes auļa koka ciltīdotā svētība. Metrica tá chocando.
izlasītas vienolījā līgo. Viena rūdzu, otra miežu līgo, līgo. Trešā tīra sudrabīja.